Jau šo rudeni Dobeles otrajā vidusskolā pamatskolnieku vietu ieņems amatskolas jaunieši, bet vidusskolēniem tiks atļauts skolu pabeigt. Tā paredz apstiprinātais otrās vidusskolas reorganizācijas plāns. Kāpēc mēs veicām šo reorganizāciju? Tāpēc, ka amatniecības vidusskola atrodas nepiemērotās telpās. Šī ēka atrodas uz privātas zemes, tā kā tur nav iespējas arī neko vairāk paplašināts un ir visticamāk, kad šī ēka tiks pārdota izsolē. Otrās vidusskolas audzēkņiem un viņu vecākiem gan tāds arguments nešķiet pietiekams, tāpēc ar plakātiem rokās viņi pulcējas piketā, cerot, ka viss vēl mainīsies. Es gribu nākošu, kad uz otro klasi iet uz otro vidusskolu. Kāpēc? Kas tev patīk otrajā vidusskolā labāk nekā citās? Tāpēc, ka šeit es jau visu zinu, a citā skolā es nevienu nezināšu, tikai pēc tam uzzināšu. Es pati pabeidzu Dobeles otro vidusskolu savos gados sen atpakaļ un vēlētos, lai mani bērni arī pabeidz tieši šito skolu, jo šī skola tik tiešām ir perspektīva. Piketētāji, skandējot dažādus saukļus, aicināja iznākt domas izpildu direktoru vietnieku, jo viņu prāt tieši viņš vainīgs pie reorganizācijas straujā tempa. No vietvaras gan neviens pie jauniešiem neiznāca, bet izglītības pārvaldes vadītājs skaidroja, ka projekts netiks apturēts. Arī tās sūdzības, ko iesniedz vecāki vairākās ministrijās, ir pārbaudītas un nekādi pārkāpumi nav atrasti. Bez tam mums ir notikuši tikšanās ar skolu direktoriem. Mēs esam, principā, mēs apmierinām visu to bērnu vecāku vēlmes, kādas viņi ir izteikuši par mācībām nākošajās skolās. Projekts paredz, ka jau septembrī mācības citviet būs jāuzsāk 150 Dobeles otrās vidusskolas audzēkņiem.